Rīgas cilpa Rail Baltica projektā paredz dzelzceļa pamata trasi savienot ar Latvijas galvaspilsētas centru, kā arī lidostu Rīga. Kā šodien parlamentāriešiem norādīja Nēlis Balgalis, viens no cilvēkiem, kurš savulaik izstrādājis daudz variantu Rail Baltica trases potenciāliem novietojumam, Latvijas vēlme projektā iekļaut arī lidostu bijusi loģiska. Igaunijai ir Tallinas pieslēgums, Tallinas ostas pieslēgums un krāvis. Viņai ir Kaunas tranzīta terminālis. Latvijai ir maziņš tranzīta terminālis un iebraukšana, teiksim, Rīgas procesā. Un bija tā doma, teiksim, izmantot šo iespēju. Plānu kā un cik plaši projektā iekļaut Rīgu, pēc satiksmes ministrijas vadībā strādājušas darba grupas, pēc tam pieņēmusi valdība. Kā šodien norāda par projektu tolaik atbildīgie, ministru kabinetam esot bijušas iespējas ieteikt to plānu arī mainīt, taču tolaik to neviens nav darījis. Latvijā celtniecība joprojām notiek tikai divos no objektiem. Abi ir šajā Rīgas cilpā. Gan centrālā dzelzceļa stacija, gan arī lidosta Rīga. Tas, ka pēc tam darbi aizkavējās, radās iespaids, ka būdarbi centrā un Rīgas lidostā ir vienīgie būdarbi, lai gan plāns bija, ka visur notiek būdarbi vienlaikus, ieskaitot pamattrasi, lai būdarbus visā Latvijā pabeigtu 2025. Gadā. Atceramies, plāns bija tāds. Sākotnējās aplēses liecināja, ka Rail Baltica Latvijā izmaksās zem 2 miljārdiem eiro, un šobrīd prognozētā summa palielinājusies vairāk kārt. Bijusī satiksmes ministrijas amatpersona Olita Bērziņa atzīmē, ka šis skaitlis bijis tikai prognožu līmenī. Projektu mēs sākam ar pilnīgi indikatīvām izmaksām. Uzsākot darbu, tad, kad vēl nebija projektēšana, vēl nebija būvniecības iepirkums, vēl nebija iepirkuma rezultāti. Nu, pārbaudīt šos skaitļus, tā būtu zināmā mērā spekulācija. Un tieši par izmaksām komisijas sēdē šodien arī saruna augstākos toņos. Nav neviens uzbūvējis Igaunijā Lietuvā. Parādiet, nav jēga to skatīt. Parādiet man lūdzu savu benchmarku, un tad mēs varam par šo tālāk diskutēt. Nē, es jums prasu parādiet jūs. Kopš Rail Baltica parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidas, nu jau pagājuši vairāk nekā 2 mēneši, jeb apmēram trešdaļa no tās darbībai atvēlētā laika. Komisijas vadītājs Andris Kulbergs ir apmierināts ar līdz šim paspēto. Mēs redzam, kad nogaida šis Rail Baltica dzelzceļš noslēdē. Mēs redzam būtiskos sadārdzinājumus, mēs redzam atbildīgās arī amatpersonas, kuras ir uzlikušas parakstus. Un mēs redzam šo situāciju, kad valdībā nav skatīts projekts kopumā un nav apstiprināts šis projekts finansējums. Komisijai uzdots sniegt atbildes uz vairākiem Saeimas uzdotajiem jautājumiem par līdzšinējām kļūdām, kā arī rast atbildes uz to, kā uzlabot projektu pārvaldību, lai novestu to līdz sekmīgam iznākumam. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.